Aicinu biedrības kultūrpunkts pārstāvis Māju Kalniņu un Kristīnu Meirānu sniegt informāciju par programmas Latvijas filmas Latvijas simtgadē demonstrēšanas iespējām reģionos. Lūdzu. Labdien, un es esmu trešais cilvēks, kas šeit būs uz ļoti īsu brīdi. Mani sauc Zanda Dūdiņa, un es esmu no Nacionālā kino centra, kura paspārnē top 16 filmas, kas ir veltītas tieši Latvijas jubilejai, un filmu programmas nosaukums ir Latvijas filmas Latvijas simtgadē. Un tas, kāpēc es atnācu meitenēm līdzi, ir, lai pateiktu mazliet, jūs šorīt visi reģistrējoties saņēmāt arī maisiņus, cerams, ka saņēmāt, ar šādu burvīgu materiālu, kur ir informācija par visām šīm 16 filmām, gan tām provizoriskajām pirmizrāžu laikiem, lai jūs zinat, kad jūs varat gaidīt. Un arī diva veida plakātiņi, meitenes līdz parādīs, diva veida plakātiņi, kas ir par šo programmu kopumā, un ko jūs arī varēsiet izlikt savos novados vai nodot tālāk gan kultūras centru cilvēkiem, gan bibliotekām, lai šī varētu iezīmēt to ziņu par to, ka filmas nāk, un attiecīgi katrai filmai jau tad nāko demonstrēšanā, tad Maija un Kristīne būs tās, kas ir jums, kas par šo visu detalizētāk skaidros. Par šiem kopējiem materiāliem mēs noteikti aizsūtīsim arī no savas puses vēlreiz jums visiem e-pastiņu, lai būtu skaidrs, kā šos materiālus lietot, kur lietot, ja kādam pietrūks, dodiet ziņu, sūtīsim vēl, un ja kāds nav paspējis dabūt, tad pie informācijas stenda vēl joprojām ir pieejami gan katalodziņi, gan plakāti. Tātad tas no manas puses paldies, un mums ir ļoti liels prieks, ka šo simtgades filmu kontekstā mums ir burvīga sadarbība ar kino.pārstāvēm, un tad tālāk es došu vārdu viņām pašām pastāstīt, kā tas viss notiek. Paldies! Labdien! Tad es esmu Māja Kalniņa, man kolēģi Kristīna Meirāna, un ar lielāko daļu klātesošo mēs jau esam pazīstami, mēs jau esam centušies šī projekta ietvaros izbraukāt iespēju robežās visus novadus un ar jums satikties, un ar kuriem mēs vēl neesam paspējuši satikties klātienē konkrētajā novadā, tad mēs to noteikti izdarīsim un ļoti ceram, ka tas notiks līdz gada beigām. Visa informācija par filmu demonstrēšanu principā jums jau, visticamāk, jūs jau esat saņēmuši, ja gadījumā nē, dodiet mums ziņu, bet pamatā tā galvenā lieta ir tā, kad patreiz top 16 brīnišķīgas filmas, trīs jau no tām ir gatavas, viena jau ir aktīva, tiek demonstrēta, kas ir vectēvs, kas bīstamāks par datoru, nu jau tas ir vairāk kā 150 seansi visā Latvijā un katru dienu nāk klāt vēl, bet tas mūsu uzdevums ir katru no šīm simtgades filmām parādīt vismaz vienu reizi katrā no novadiem, ja sanāk vairāk reizes brīnišķīgi. Tās demonstrēšanas vietas, tie būs gan kultūras nami, gan skolas, gan pansionāti, gan visdažādākās sabiedriskās iestādes, kas pulcina kopā cilvēks un kur ir iespējams parādīt šīs filmas. Mēs esam ieinteresēti tiešām, lai sasniegtu maksimālo skatītāju skaitu. Tātad, un tas tātad nebūs tikai un vienīgi kinoteātri vai kultūras nami, tātad mēs iesim vēl plašāk. Jā, varbūt tu vari kaut ko piebilst. Es no savas puses gribēju vēlreiz apliecināt, ka šodien mums ir liels prieks satikt tos, ar kuriem mēs katru dienu veltam 5 stundas sarunām par kino. Un mums ir ļoti vajadzīgs jūsu atbalsts, un mēs centīsimies atbalstīt jūs. Uz šo brīdi vectēvs jau arī ceļo pa kultūras namiem, ārpus kinoteātriem, un ir ieplānoti 110 vietas jau plāno demonstrēt, noteikti nāks klāt vēl. 170 seansi notiek un notiks vēl. Nākamās divas filmas, 8 zvaigznes un Ievainotais jātnieks arī tuvākajā laikā nonāks pie jums. Kas vēl, es arī ļoti aicinu jūs savlaicīgi paplānot nākamo gadu, jo šogad tā tad ir tās 3 filmas, nākamā gada būs vēl 13, un viņas var ļoti, tā kā labi papildināt jūsu svētku pasākumus, mācību programmas, vienkārši kino afišas. Un, plānojiet laicīgi, un mums noteikti visiem izdosies. Paldies!
Jā, vēl es gribēju pieminēt arī to, ka šīm filmām mums ir, nu, tas uzdevums mums ir tās filmas nu, aizvest maksimāli pie maksimālā skatītāju skaita, tad mums ir liels lūgums arī jums, kaut kādas iespējas rast, lai palīdzētu šiem skatītājiem no tālākiem pagastiem nokļūt, teiksim, līdz novada centram vai tur, kur būs plānot šo filmu demonstrēšanu. Varbūt ir autobus, varbūt ir kaut kādas ja nav iespēja nogādāt filmu pie konkrētiem cilvēkiem, tad varbūt tos cilvēkus var aizgādāt uz skatīšanās vietu. Un te mums ir brīnišķīga sadarbība ar Jēkabpils kultūras pārvaldi, kas arī ir šeit klāt, kas ļoti, ļoti rūpējas par to, lai filmas nonāktu tiešām pie katra vislielākā un vismazākā skatītāja. Vienalga, vai tā ir kāda pamatskola novada tālākajā stūrī, vai tie ir ieslodzītie filmas līdz viņiem nonāks. Un tā ir brīnišķīga pieeja, ka nu, tas vienkārši ir organizatorisks darbs. Tas nav tā kā, kad skatīt, nu, kad... Kā mēdz teikt, ai, cilvēkiem filmas interesē un ļoti, vienkārši nav tik vienkārši kādreiz tā pieejamība. Un ja mēs varam kaut kā palīdzēt no savas puses, kaut kā varbūt runāt ar pašvaldību pārstāvjiem par transportu, par telpām, kur ir iespējams šīs filmas demonstrēt un sadarboties ar jums, un to īstenot, tas būtu lieliski. Jā, un tad varbūt... Šīs kafijas pauzes laikā varbūt ar tiem koordinatoriem, kuriem mums nav sanācis tikties klātienē, būtu lieliski, ja mēs varētu parunāt arī par detaļām. Un, jā, tā kā sadarbosimies, ceram uz labākajiem rezultātiem, kas būs iespējami.